Jau pati karoga salocīšana uz zemes ir liela māksla, jo tur 368 metru augstumā nekādiem citiem darbiem nebūs laika. Katrs metrs, ko mēs pakāpjamies, viņš tomēr to panorāmu izmaina un no augšas, teiksim, Rīga un tuvāk apkārtne ir pavisam savādāk. Tas ir pirmkārt liels lepnums. Tas liels prieks un izaicinājums. Man kā pirmo reizi šoreiz ir, tad ir neliels uztraukums. Un tur jau viņi trieta aiziet, dodas pacelt karogu augstākajā televīzijas tornī Eiropas Savienībā. Sākumā vismaz var izmantot liftu. Viņš iet līdz 97 metriem, pēc tam mēs dodamies ar liftu līdz 134. Bet pēdējos 50 metrus augstkāpēji kāps praktiski vertikāli pa šaurām kāpnēm. Tikmēr lejā torņa pakājē pulcējas šeit strādājošo ģimenes. Baltā galdauta svētki šogad tiek svinēti kopā ar zemessargiem un dažādām radošām nodarbēm. Mazais Arnauds piemērī formu. Kas tas tāds ir? Kaska. Ķivere drošībai. Jā. Tu arī gribi būt karavīrs? Jā. Interesanti, ka, lai gan tornī karoga masts ierīkots 1986. Gadā, lai paceltu padomju Latvijas karogu, tas nav noticis nekad. Neformāli, protams, tā ziņa iekšējā bija par to, ka vai nu sarkanbalts sarkanais karogs vai nekāds karogs. Karoga pacelšana ir visemocionālākais brīdis. Vienmēr ir intriga, vai būs vējš, vai karogs lepni plīvos. Bet augstkāpējiem pa spēkam ir viss, un pāri Zaķusalai, pāri visai Rīgai, atkal lepni plīvos sarkani balti sarkanās brīvības krāsas. Aiki Incolovs Peršavits, Latvijas televīzija.